Kristīgās žēlsirdības centra labdarības virtuvē Valmierā jau gaitenī jūtama pavāras rūpīgi gatavotās siltās zupas smarža. Šodien būs vai kāpostu zupa, kāpostiņš, burkāniņš, kartupelīts, sīpoliņš, buļjons. Šeit gatavoto ēdienu ikdienas saņem apmēram 60 valmierieši. Šodien sagatavotā zupa nonāks Valmieras nakts patversmē. Viņi ēda tur divreiz dienā, viņi arī paliek uz vietas, neiet ārā šajā augstumā. Ja, un tad cenšamies, lai zupa ir karsta, tādā stipra un spēcinoša, un maizīti dodam klāt. Ja. Bet pārsvarā šeit siltu ēdienu sagatavo veciem un vientuļiem cilvēkiem. Viņš ir, teiksim, pēc slimnīcas atnācis, jā. Un tad ir tā, ka arī veciem cilvēkiem ļoti grūti mājās sev to ēdienu pagatavot. Ir, jā, tur ir gāze, elektrība, kas izraisa visādas nelaimes gadījumus un arī finansiālais stāvoklis. Tā, kurjers bija, jā? Šodien zupas virtuvē ieradies kurjers un atvedis jaunu sadzīves tehniku. Tā iegādāta ar Boris un Ināras Tetereva fonda atbalstu. Kas mums ir šodien? Pavārai liels prieks par jauno gaļas mašīnu un mikseri. Nākamnedēļ vēl atvedīšot jaunu trauku mazgājamo mašīnu. Ar mazo mikserīti, kā saka, neko daudz neizdarīs. Jā, nu un tad mums vajag lielu buļodu. Un šis te ir, kā saka, biespiena malšanai. Nu, protams, arī gaļiņu. Jaunu sadzīves tehniku tuvākajās dienās gaida arī pestīšanas armijas Daugavpils korpusa labdarības virtuvē. Šeit visvairāk nepieciešama jauna elektriskā plīts. Mums jau tā plīts jau ir vairāk kā 20 gadi, un viņa jau tā pat cepeškrāsne nestrādā, un bieži vajag remontēt viņu, un šis atbalsts mums ir ļoti, ļoti tāds vajadzīgs. Šobrīd Daugavpilī siltu ēdienu darba dienās izsniedz pat 150 masturīgajiem. To skaits strauji pieaudzis līdz ar bargo salu. Vairāk nāk cilvēki, kas ir arī bezpajumtnieki, un vairāk cilvēki nāk, kas ir zaudējuši šajā grupējā laikā darbu. Un daudz māmiņas nāk arī. Arī Liepājas pestīšanas armijas labdarības virtuvē ziemā apmeklētāja skaits ir teju trīskāršojies, un šobrīd šeit siltu ēdienu saņem vismaz 120 cilvēki. Tie līdzekļi, kas cilvēkiem ir, diemžēl viņiem ir jāsamaksā gan dzīvošana, gan arī liela daļa no viņiem ir arī invalīdi. Arī invalīdi mums nāk, ja, un viņiem tā naudiņa ir vajadzīga arī medicīnai. Nu, tas viņiem ir atbalsts. Zupas virtuvēs RTV atzīst, satraukumu šobrīd raisa strauji augošās energoresursu cenas. Tās noteikti ietekmēs arī labdarības organizāciju rocību, jo šīs iestādes ir atkarīgas no ziedotāju labvēlības. Lauri Jansone, Emats Maskauskis, RTV.